brīnišķīga māmiņa Elīna Bulīga, kura padalīsies ar savu pieredzi, kas arī vienkārši ir iespaidīga. Elīna, lūdzu. Man sauc Elīna, esmu mamma pieciem bērniem, bet manas vislielākās problēmas sākās būtībā 11 gadus atpakaļ, kad piedzima mans dēls, un viņš sāka slimot apmēram 2 mēnešu vecumā. Un tā slimošana vilkās līdz 8 gadu vecumam. Bija dažādas saslimšanas, bet tā galvenā problēma bija bronhiālā astma vidējā formā uz alerģijas pamata. Visi izmeklējumi liecināja par to, ka alerģijas viņam ir, bet no kā, ne no kā. Jo ir tādi paneļi konkrēti, uz kuriem taisa analīzes, bet tu simtprocentīgi uz visu analīzes uztaisīt gluži vienkārši nav iespējams. Es pati biju pamanījusi vienā brīdī, ka viņam ir arī ne tikai šie tie elpceļu tūska degunā un zilas gļotādas, ja, bet ir arī uz ādas alerģijas no dažādiem lētajiem saldumiem. Un savulaik es vispār nedomāju par pārtiku kā tādu. Pati ļoti daudz lietoju saldumus, protams, arī bērni, jo tad viņi ir mierīgāki uz kādu brīdi. Un tā tas viss salikās, ka viņš slimoja ar katru gadu ar vien vairāk un vairāk. Un ārsts mums katru gadu solīja, ka izveidosies imunitāte, tad paliks labāk. To mums teica gada vecumā, 2 gadu vecumā, 3, 4, 5, 6, 7. Un līdz 8 gadu vecumam, kā nebija šīs imunitātes, tā nebija. Un es arī skatos šobrīd ļoti populāri sabiedrībā. Visi saka, bērni slimo, tas ir normāli. Un es ar šo apziņu dzīvoju šos 8 gadus savā dzīvē, jo ārsts tev saka, ka tas ir normāli. Un tikai tagad, kad mēs esam atrisinājuši šo problēmu, uz ko ārsts man pateica, ka tas ir normāli, 8 gados izveidojās beidzot imunitāte, ko es kategoriski noliedzu, imunitāte izveidojās, jo es kā māte viņu sakārtoju beidzot. Respektīvi, mēs atteicāmies no medikamentiem, no visiem, kas mums tolaik tur bija, un kas te bija diezgan iespaidīga, bija mēneši, kad es atdevu reāli, it kā ir kompensējami medikamenti bērnam, bet mēs pat pirkām jau par maksu, un bija mēnesis, kad bija 140 eiro atstāts aptiekā par dažādiem produktiem, lai tik manam bērnam būtu vislabākais, un jo nu, taču ārsts saka, ka šitas ir labāks, ja, un pirksim un lietosim. Un bija pat tāds periods, kad, nu, ja slimo viens, tad slimo visi, un tad, kad man viņi bija 4, es vēl tagad ļoti spilgti atceros, kad mums ir mājās tāds aparāts Omron, šobrīd jau viņš ir noputējis, pamatīgi jau kaut kādi 2 gadi vispār nav lietots, ja. 4 bērni. 3 reizes dienā ventolīna inhalācijas, 2 reizes dienā pulmikurtu inhalācijas, tad vēl kādam antibiotikas, tad degunā pūšamie dažādi. Bija tāds koldargān, kur raudāja mans bērns no sāpēm, kad viņam dedzināja deguna gļotādas. Es raudāju no sirds sāpēm un lūdzos, lai viņš iztur veselu nedēļu rītā vakarā šo visu smidzināt degunā. Tas bija tiešām nenormāli, briesmīgi. Un nekas no visa, ko mēs lietojām no medicīnas, nepalīdzēja nekādīgi, jo visas saslimšanas ķērās klāt ik pa laikam vēl un vēl un vēl. Jā, mums teica par labajām baktērijām, kuras ir jālieto tad, kad lieto antibiotikas, bet neviens nepateica to, kad rītdienas deva iznīcinās šodien apēstās labās antibiotikas, un nav jēgas viņas lietot tad, kad tu lieto antibiotikas. Un neviens nesaka, ka vajag 3-4 mēnešus pēc antibiotiku lietošanas apzināti lietot labās baktērijas plus šķiedrvielām bagātu pārtiku, ko bērni nelietoja. Zināšanas atnāca ar gadiem, esot kopā ar Koral klubu kolēģiem, jo es jau esmu viena no... Un bērnam šī te bronhiālā astma pārgāja apmēram 2 mēnešu laikā, izejot Koral kluba antiparazitāro kursu. Pilnu ciklu dubultā to, ko mēs tur izdaram, ja? Un pagājuši gadu manu bērnu ārsts vēlējās redzēt, jo viņa nebija redzējusi viņu vairāk kā gadu, jo viņš ir peldētājs, ja? Šobrīd es joprojām regulāri bērnus attārpoju visus ģimenē, vienalga, cik tas maksā, jo... Saprotiet, nevar naudā novērtēt tos vecāka pārdzīvojumus un nervus, kad slimo visi bērni, ja? Labāk, lai viņi ir veseli, ja kaut kas pieķeras, tas notiek ātri, un man nervi ir mierīgi, man nevajag zvanīt vīram un teikt, ņem brīvu darbā, es saikšu prātā mājās, un te, nu, tas ir traki, kad bērni slimo un kad viņi ir daudz, jā, šobrīd tā vairs nav. Un vecākais dēls man šobrīd ir sportists, peld, ar elpceļiem nav pilnīgi nekādu problēmu. Lieto magniju,
aminoskābes šobrīd, jo gatavojas nometnē, B grupas vitamīnus, grifoniju, kad ir nepieciešams nervu sistēmas atbalstam. Ja? Dažādi produkti ik pa laikam kaut kas tiek mainīts, un maniem bērniem nav nevienam problēmas ar lieko svaru, kas mums ir radu bērnos un gēnos starp citu, ja? Jo mēs ļoti apzināti tik tiešām pievēršam uzmanību šai te uztura bagātinātāju iekļaušanai uzturā, jo viņi nēd veselīgi, lai cik tā mamma censtos. Ārpus mājas ir visādi kārdinājumi, vecvecāki, kas neko nesaprot no pārtikas kā tādas skolas ēdienkarte, kas patiesībā neatbilst veselīgai ēdienkartei, ja, jo tur viss ir uz kalorijām, uz cipariem, bet nav vērtības šiem produktiem, un tāpēc arī ir dažādas veselības problēmas mūsu bērniem. Paldies! Wow! Vienkārši fantastiski. Paldies, tiešām no sirds, Elīna, tas bija mega, mega vērtīgi, iedvesmojoši, aizkustinoši līdz sirds dziļumiem un tiešām prieks, kad ir risinājumi, prieks par gudrām mamām, uz tikšanos mūsu turpmākajās nodarbībās, kur mēs izglītojamies un esam veseli.